Gustavs Zemgals, otrais valsts prezidents, bijis arī notārs. Taujāts par laiku, kad juties vislabāk, atbildējis, ka tad, kad ļaudīs redzējis nesautīgas cīņas par ideālismu un godīgumu. Ja Zemgals būtu saticis Sarmīti Orlovsku, viņš justos labi, jo Sarmītei tas viss piemīt. Tie bija tālie 80. Gadu otrā puse, kad strādāju 4. Rīgas valsts notariāta kantorī, man vajadzēja otru notāru. Tieslietu ministrija sūtīja vairākus kandidātus uz šo te amatu vietu, bet tad atnāci tu. Cepuri nošķiebusies, iesniegums par iestāšanos darbā samirci speļķē, seja. Nu, tāda bēdīga, bet acis smaida. Un no šīs siltā smaida es sapratu, ka tu esi piemērots kandidāts notāra amatam. Ar Sarmīti Orlovsku esmu pazīstams no 1989. Gada. Savā darba gaitā es, mana darba partneri, mani draugi, mēs esam pazīstami un mēs izmantojam arī citu notāru pakalpojumu. Tuškas kundzes, Metuzalas kundzes pakalpojumus, Babrovskas kundzes pakalpojumus. Vispār es gribēju šodien atzīmēt, ka Latvijas notāru saima ir diezgan stipra, ar ļoti labu izglītību, ar lielu profesionālu līmeni, un mēs varam lepoties ar tādu notāru institūtu. Angļu valodas pasniedzēja Sarmīti Sadoviča, kura strādājusi ar vairākiem simtiem dažādu profesiju pārstāvjiem, Sarmīti ierindo savu audzēkņu top virsotnē, viņai piemītošo rakstura īpašību dēļ. Pretstāte un atbildība, profesionalitāte un zināšanas, pieskums un godprātība, enerģiskums, ļoti labas komunikācijas spējas un pozitīva attieksme, iedzināšanās klienta problēmās un dažādi risinājumi piedāvājums, liela darba apjoma veiktspēja īsā termiņā, digitālā transformācija sākoties COVID-19 pandēmijai. Un tu vienmēr esi profesionāls. Māki dot padomus cilvēkiem, cilvēki tev uzticās. Tev ir daudz klientu, un tas mani priecē. Tu esi sasniegusi no savas profesijas augstāko līmeni. Būdams daudzas reizes viņa birojā, man bija iespēja skatīties un ievērot gan Sarmīti Orlovskas darbību, gan viņas komandas darbību. Un es gribēju raksturot, kāpēc mans favorīts ir Sarmīti Orlovska. Es varu raksturot Orlovskas kundzi kā stipru profesionālu, kā inteligentu cilvēku, neatlaidīgu sava darba. Viņi nešķiro cilvēkus pēc makra, biezuma, pēc posteņiem sabiedrība. Viņa grib katru klientu redzēt cilvēku un viņa problēmu. Viņa ir ļoti uzmanīgi sevišķi cilvēkiem gados. Mēs zinām, ka mūsu likumdošanas un birokrātijas džungļus ne katrs cilvēks var labi orientēties. Sarmīti vienmēr ir gatava sniegt ne tikai formulu pakalpojumu, bet arī izskaidrot katram cilvēkam, kāda problēma, kādas sekas viņu gaidīja. Un tas ir ļoti, ļoti silti priekš cilvēkam, kur gaida tieši no notara tādu atbalstu. Dzīvot godīgi un būt noderīgai, tāds ir Sarmītis dzīves moto. Viņa nevis runā par atbalstu, bet atbalsta. Iet uz tirdziņu un pērk vietējo ražojumus. Viņa sēž uz moču mugurā un apceļo Latviju. Viņai patīk dejot un viņa dejo, gan zumbu, gan salsu. Viņa dara. Viņa ir rīcības cilvēks. Ar savu sirds siltumu, ar vienkāršību, viņa paplašina savu klientu loku,
paralēli savai profesionālam darbam. Viņa ir ļoti labs cilvēks, viņa vienmēr bija laba meita, mūsdienīga un silta mammiņa un gadus jauna oma. Sarmīti kā personību visvairāk veidojas vectēvs Arnolds. Bijis izsūtīts, taču izsūtījumā iemantojis tik lielu cieņu, ka viņam prombraucot vietējie raudājuši, jo šis vīrs ne tikai spēlēja vijoli un teātri, kristīja bērnus, bet iemācīja viņiem būvēt mājas ar logiem. Ja ikona ir kā loks uz mūžīgo, tad māja ar logiem ir kā loks uz patiesību. Un kad Sarmīta grib redzēt absolūto patiesību un skaistumu, viņa kāpj uz supa. Izvilinot no Daugavas dūmaku, rodas sajūta, ka esi nonācis pasaku valstībā. Tajā, ko reiz viņai uzbūra vectēvs. Ka šarmantai sievietei, es viņai novēlu arī sievišķīgu laimi. Ja? Tas ir ļoti speciāla tāda daļa, mūsu dzīves daļa, viņas dzīves daļa. Sarmantai, esat laimīga. Un paldies jums par to, ka jūs esat ar mums. Gandijs ir sacījis, ja aizmirstam, kā jārok un jākop zeme, mēs aizmirstam paši sevi. Bet Sarmītei ir ļoti svarīgi dzīvot saskaņā ar sevi. Reiz Sarmīta vecākiem izdiņģēja mazdārziņu. Lai stādītu puķes? Nē. Lai organizētu klases biedru tusiņus. Šodien dārzs viņai ir vieta, kas atver logu uz pašas iztēli. Dārzā Sarmīta ļaujas sapņu un puķu gleznām, iepazīst sevi, un organizē mīļu cilvēku sajietus, bet uz jautājumu, ko vēl gribētu izdarīt tuvākā vai tālākā nākotnē, viņa saka, gribētu būt cukura ziedu feja.